Re, viss ēters ir te! Pieaugot COVID-19 izplatībai mūsu valstī, iespējams, kādam no jums nereti piezogas nesapratne, bailes, dusmas, spīts, agresija, varbūt kas cits. Un tādēļ šorīt vēlamies runāt arī par emocionālo situāciju, kādā pat labam esam, un uz sarunu esam aicinājuši Rīgas Stradiņu universitātes profesori, dakteri Guntu Ancāni. Labrīt! Labrīt! Ja mēs tiešām dzīvojam sarežģītos apstākļos, tas, protams, nav vienam noslēpums, bet kādas emocijas pat labam virmo apkārt? Bija skaista vasara, tad valdībai un saimai bija jāpieņem attiecīgi lēmumi. Rudens darbam cīņā ar Covid ar uzsvaru uz vārdu bija. Esam tur, kur esam, lēmumi novēloti. Nu, emocionāli tāds saspringts laiks, kā jūs to raksturot? Emocionāli saspringts laiks, un cilvēki ir dusmīgi un sarūktināti un sašutuši. Un, protams, tam ir zināms pamats, jo runa ir pa veselību, un tā ir tāda svarīga lieta. Bet, nu, ja tā mēs skatāmies plašāk, tad labāk esam dusmīgi nekā jau iegrituši depresijā. Par ko dusmojamies? O, es domāju, ka nu, jūs jau minējāt dažus iemeslus, vai ne? Cilvēki, kas strādā gotprātīgi un krietni, un tādi ir daudz. Dusmojas, es domāju, pārsvarā par divām lietām. Viena lieta ir tā, ko varētu nosaukt nu, tādā nejaukā vārdā kā zakšana, kas neapšaubām dažādos veidos un līmeņos, nu, tauta par to runā. Bet otra lieta ir tāda smalkākas zakšanas veids, un tas ir, kad es to nosauktu ar to metaforu šofera dēli, ka cilvēks atrodas darba vietās, kur viņi to darbu patiesībā nedara. Viņiem pietrūkst zināšanu, kompetences, viņiem pietrūkst prasmes to darbu darīt. Un tad tas cilvēks ļoti sadusmo. Ja, piemēram, kāds saka, mēs darām visu, ko varam, lai daudz cilvēkus novakcinētu. Un tajā pašā laikā cilvēki saka, mēs zvanam un mums saka, pēc 4 nedēļām tikai būs vakcīna. Nu, tad normāla reakcija ir dusmas un sašutums. Nu, kaut kā tā. Viena, protams, nu, spilgta lieta, ko mēs šobrīd redzam, ir veselības nozares organizāciju izteiktā neusticība veselības ministram un demisijas pieprasījums. Ja mēs jau raukāmies no tāda psiholoģijas viedokļa, vai, teiksim, šis solis nomainīt veselības ministru kaut ko varētu mainīt, nezinu, attieksmē, emocijās, sajūtās, arī tajā mediķu sajūtā par to, kā valdība risina un redz šo krīzi? Tas būtu tādā kopējā saruna raundā izspriežams un pie tā būtu jānonāk visiem kopā. Principā tā nomaiņa varētu būt kā fakts, kā rādītājs, ka beidzot ārsti tiek sadzirdēti. Jo to, ka cilvēki saka, mēs neesam sadzirdēti, mēs dzirdam visos līmeņos. Ārsti sūdzās, ka veselības ministrija viņus nesadzird, cilvēki sūdzās valdība viņus nesadzird, visi sūdzās par nesadzirdēšanu. Šis būtu sadzirdēšanas piemērs. Bet varbūt, ka pirms tam tomēr vēl viens solis ir sanākt kopā un izrunāties, varbūt mēs vēl varam atrast kop sadarbības momentus. Jā, un šodien premjers to arī centīsies tiešām izdarīt, jo sūdzēties var visi, var daudz, bet tad arī noteikti ir svarīga tā komunikācija un panākt to rezultātu. Un, nu, komunikācija, protams, arī ietekmē to sabiedrības attieksmi kopumā, gan pret vakcināciju, gan nav teiksim, sasniegts tas cerētais rezultāts, kas jau bija teiksim, augusta beigās, būtu jāsniegt 70% kolektīvā imunitāte. Un tāda agresija tomēr parādās, arī es gribētu teikt, tādu starp vakcinētajiem, starp nevakcinētajiem mūsu sabiedrībā. Nu, kādēļ tik izteikti? Vai tas ir tiešām saistīts tikai ar to valdības komunikācijas prasmu vai neprasmu, vai tomēr tur vēl ir daudz tādu citu būtisku faktoru? Jūs norakstījāt brīnišķīgu situāciju, kurā mēs jau esam daļai pieraduši dzīvot. Tā ir savstarpējas necieņas pilna situācija. Un tā nav tikai šī brīža valdība. Es domāju, 30 gadus mēs vēl mācamies un mācamies, kā veidot cieņpilnas attiecības. Un tas, kas pat labam notiek sakarā ar tām dusmām un sašutumu, tas jau nav nekas cits, kā cilvēki jūtas nerespektēti, necienīti, nesadzirdēti, vai ne ir tas vārds, ko visbiežāk lieto. Nu, manuprāt, mums visiem ir ko darīt un augt un attīstīties, bet pirmkārt, protams, valdībai. Un te es gribu atgādināt atkal tādu svarīgu lietu. Ja tie cilvēki, kas ir pie varas, ja viņi rada tādu atmosfēru un situāciju, kurā cilvēki ar prieku var strādāt, un viņi redz, ka darbs nes augļus, tad jau likumi kļūst nu, tādi nosacīti pakārtoti. Kā teica savā laikā Marks Tvens, labiem cilvēkiem jau likumi nav vajadzīgi. Viņi tāpat apzinās savas atbildības. Un tie, kas ir slikti cilvēki, tie vienmēr apies likumus, lai kādi viņi būtu, vai ne? Mums ir svarīgi, ka mainās vide, ka mēs sarunājamies, ka mēs visi kopā saprotam. Tā ir kopēja tautas lieta, tā ir kopēja krīze. Un mēs katrs viens esam atbildīgi par to,
un otrādi, un visi kopā mēs par katru uzņemamies atbildību. Un... Bet kā tad ir šobrīd to atbildību sabiedrībā? Nu, tā robeža tomēr arī ja? Nav tāda īsti skaidra. Jā, nu te es domāju, gan ir jāuzņemas atbildība valdībai. Valdība ir tā, kas rāda, ko nozīmē uzņemties atbildību. Un ja mēs skatāmies, nu bērni skatās uz saviem vecākiem, iedzīvotāji skatās uz savu valdību, uz tiem cilvēkiem, kas ir liela mēroga, ļaudis un augstos amatos. Un ja viņi rāda priekšzīmi ar atbildības uzņemšanos, kā tas ir piemēram Ziemeļvalstīs, Rietumu Eiropas valstīs, kad ja kaut ko ne tā izdara, tad tūlīt ir atkāpšanās un atvainošanās, tad arī pārējie cilvēki saņem šo ziņu. Jā, mēs esam atbildīgi, mums ir tiesības, bet mums ir arī pienākumi. Jā, bet ja vecāks bērnam saka, nē, tu skolā nesēdēsi sejas maskā, nē, tad, kad tu sasniegsi 12 gadus un nevakcinēsies, nu, tur arī īsti nevarētu teikt, ka atbildība ir tikai vienos vārtos. Ja? Nu, tad mēs atgriežamies pie dusmām, un kā cik konstruktīvās dusmas, kurš prot izpaust, vai ne? Un ir brīnišķīgi, ja dusmas izpauš konstruktīvi, jo tad lietas mainīsies. Un, protams, uz labo pusi. Bet problēma ir, ja tās dusmas nāk ārā tādā pasīvā veidā, mazohistiskā veidā, kas dara ļaunu cilvēkam pašam, viņa bērniem un vēl pārējiem. Vai šo visu vērojot, jums ir kaut kādi savi jauni secinājumi varbūt par to, ko mēs kā sabiedrība neesam iemācījušies? Jo man šķiet, nu jau ir tā plaisa ne tikai starp valdību un sabiedrību, bet arī starp šīm sabiedrības daļām vakcinētie, nevakcinētie. Tad, protams, ir tāds liels bariņš vēl pa vidu visam tam, bet varbūt nu, tieši šī krīze kaut ko jaunu mums iemācīs. Nezinu, man liekas, milzīgs empātijas trūkums šobrīd vienkārši parādās. Es teiktu, ka mums kaut ko brīnišķīgi pat labam māca Latvijas jaunie ārsti. Dakteris Kārlis Rācenis vakar, manuprāt, parādīja brīnišķīgu drosmes, godprātības un krietnuma paraugstundu visiem. Viņš teica, man nav tas pieņemams, un tā ir šī konstruktīvā dusma izlikšana darbībā, un es izstājos no ārstu biedrības valdes, kas, nu, ļoti daudz ko pasaka. Paldies kolēģim, paldies visiem ap viņam un maleči. Un es domāju, ka ārstiem kā cunftei svarīgi sanākt kopā, pamosties un sakārtot savu ārstu biedrību. Nu, ir īstais laiks. Bet arī mums visiem kopumā ir ļoti svarīgi saprast, mēs esam viens. Vai mēs mājās runājam krieviski vai čigāniski, latviski vai baltkrieviski, vai ne? Mēs esam Latvijā, mēs esam izvēlējušies te būt. Un katra mūsu izvēle ietekmē daudz, daudz citus cilvēkus. Vakcinācija ir tautas veselības, veselībai kā gala mērķis ir visu labums. Lielākās sabiedrības daļas veselība. Kā mēs ļoti tādā zīmīgā laikā runājam par tautu, par Latviju, jo tūlīt jau priekšā novembris, tas mums ir tāds patriotisks mēnesis, valsts svētki, valsts dzimšanas diena, un arī tad ir godinām daudz cilvēkus par viņu veikumu. Kādus jūs vārdus labprāt teikt sabiedrībai nu, sagaidot novembrī? O, es teiktu, ka mums ir ļoti nepieciešami tādi cilvēki, kā lietuviešiem bija Mindaugs. Tas bija viņa pirmais un vienīgais karalis, kurš uzlika Lietuvu uz kartes 12. Gadsimtā, un Lietuva ir vienmēr bijusi uz kartes. Es esmu dzirdējusi, kā lietuvieši lielās ar savu Mindaugu, un es esmu dzirdējusi, kā latvieši runā par to, ka Mindaugs ir bijis slikts cilvēks, nejauks cilvēks. Tad nu ko? Tad iznāk, ka mums vajadzētu vēlēt, lai mums ir tādi nejaukie cilvēki, kas prot domāt par valsti, par zemi, par kopējo sabiedrības labumu. Un lai mums izdodās sanākt visiem kopā un lai mums izdodās atrast savā starpā vairāk varoņu. Ne tikai tādus kā Lāču plēsis, kas patiesībā nav cilvēka bērns, vai ne, bet ir mītisks varoņus, bet atrast ikdienā esošos varoņus, ko cildināt, par kuriem runāt, kuriem teikt paldies, kurus izcelt. Kaut kā kuriem noticēt, vai ne? Jā, un kuriem palīdzēt, kurus iedrošināt, kurus atbalstīt. Nu ko, skaista vārda no jums, lai mums visiem izdodas. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Vai es drīkstu jums dāvināt vienu mazu dāvanu no mūsu katedras un klīnikas jubilejas? Jā, paldies jums. Rīgas Tradiņu universitātes psihosomatikas psihoterapijas katedrai 25 gadi un klīnikai 10 gadi svinējām. Viņš, paldies. Ir dažas atziņas, kuras mēs varam gūt. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. Lai tiešām veiksmīgs dienas turpinājums. Paldies. Mēs šorīt sarunājamies ar Rīgas Tradiņu universitātes profesori, dakteri Guntu.